galų gale teko man bei blyva diena. Domāju apie reizes reizēšu, apskatīšos, kas tur notiek ar Trebuhu Home, kas ir Ravensvēls attīstītāju projekts Rīgā, kuras iepriekš neesmu pat bijis un neesmu skatījies, redzējis dzīvē, kā tas viss izskatās. Un līdz ar to es gāju meklēt, gāju pāri. Sākumā es domāju iet pāri ceļam vienkārši tāpat, bet tur ir vairākas joslas un šoseja, un tad beigās es nonācu pie krustojuma, kas ir pat ne krustojuma, vienkārši Luksafors, kas ir starp Ikea un Sāgu, kur atkal mums ir lūdzēja poga un jāgaida, bet nu, tur ir liela šoseja diezgan tā, tas viss ir saprotams diezgan. Un jā, pagaidīju savas 80 sekundes, un te bija man izvēlētais maršruts, jo es sākumā domāju iet pa Lubānas ielu, bet likās, ka tas būtu tā garlaicīgi, es domāju iziešu cauri tur, cauri mikrorajonam bišķi, ko vēlāk man nācās bišķi tā kā arī nožēlot. Atpakaļ pat atsviņas negribēju iet, tāpēc izvēlējos civilizēto pusi ar veloceliņu arī un ietvi, un tur arī autobusu pietur tā nesaprotamā, kurā varbūt, jā, varbūt nākotnē domāt sestēm autobusam vai kāds cits autobus ir brauc, es nezinu īsti, kas tur ir. Bet nu jā, un pa ceļam, tā es domāju, ir aplūkot bišķi, kas ir tajā trekno gadu projektā sabūvēts iepriekš ir bijis. Jau mēs redzam, ka pēc arhitektūras tas, protams, ir bišķi augstāks līmenis, tomēr kā mūsu Bonava. Kaut arī tās mājas ir droši vien 10 gadus nostāvējušas. Jā, un nav tikko kā uzbūvētas. Bet nu jā, ja mēs bišķi paskatāmies iekšā, tad gan nekādas īpaši pārsteigumus tur nevar redzēt. Vārtiņi bija vaļā, bet es īsti negāju iekšā, jo tāda privāta teritorija, un man īsti arī tas nebija pašmērtis, bet man arī pilns pagalms ar automašīnām un nekas tāds īpaši. Arhitektūras ziņā gan, protams, toreiz arī mums mājokļu cenas bija bišķi augstākas nekā šobrīd, bet ne bišķi, man liekas, augstākajā punktā tās bija diezgan augstākas un algas bija zemākas, līdz ar to arī droši vien varēja kvalitīvāk arī būvēt. Bet kas mani te pārsteidza bija tas, ka tie nožogojumi tur kaut kādu dīvainu materiālu izvēlēt it kā cilvēku, kad dzīvo diezgan turīgi, bet kaut kā tas viss tā baigi lēti izskatās, tas kā viņi izdomā nožogot savus balkonus. Bet kas tur ir smuki, tur kad tāds mešs iekšā izskatās bišķi, vismaz daži koki, kas tā kā ir jauki un patīkami. Nu, protams, sačturībā no Bonavas viņiem ir gan veloceliņš, gan ietve, un tas ir liels pluss. Un šeit, jā, šeit es gribētu paskatīties, kur nākotnē varētu iet tas slavenais metrobus uz Ikea vai uz Stopiņiem, kas mums ir solīts tā kā ar Eiropas atvesļošanās naudu. Redzēs, protams, vai tas būs, bet droši vien tur no tās pagarinātās dzelzavas ielas viņš kaut kur arī izbrauks, un tad viņš arī brauks tālāk. Tad no es pagāju garām aplim, un domāju jau pagriezties, ja sākumā domāju, vai iet tālāk pa Lubānas ielu, vai arī iet cauri mikrorajonam, es domāju, ka varbūt būtu interesantāk iziet cauri mikrorajonam, padomju visām deviņstāvu un vairāk stāvu ēkām, kas tur ir saceltas, un varbūt apskatīties arī kādu jauno projektu citu, kas tur ir pa ceļām, bet nu šeit mums priekšā atkal ir žogi, līdz ar to mēs pataisnot nevaram neko šķērsot, un mums jāiet ir tur, kur mūs veda žogs. Un nu jā, un es paskatos uz šo ielu, un es paskatos, ka otrā pusē mums ir daudz dažādu interesantu rādītāju, kur mēs varam nokļūt. Mēs varam nokļūt Pļauniekos, mēs varam doties uz Ērgļiem, mēs varam doties uz Tengaragu, bet ja mēs aplūkojam ielu, tad mēs varam doties uz Pļauniekiem 2 km, bet mums nav ietves. Un, diemžēl, mums nav ietves. Kāreiz dziesmā teica labvēlīgais tips, tas nekas. Tas jau pie lietas piederas, un principā Rīgā tas tā arī ir. Sevišķi, ja mums ir nomale, ja mums ir mazie ceļi, kaut kādas mazās ielas, tad mums ir ielas bez kādām gājēju ietvēm, un tad mēs redzam, jā, tautas daļradi no Čeļabinskas apgabala, kaut kas tam līdzīgs, un te turpinājums arī Krievijas sāģiem. Iepriekš es īpaši nebiju piefiksējis, kur atrodas viens no citiem jauniem projektiem, bet te tas ir mums tieši priekšā, un nu jā, viss tas, kas ir šeit, tas ir briesmīgi, jo tur autostāvietas, tur vispār nav nekas asfaltēts, visi tie
dažādu posmu pārrāvumu, kad vienā pusē ir ietva, tad ietva pēkšņi beidzas un ir kaut kas tikai kaut kādi dubļi, kā piemēram šeit mums ir skaists jaunais projekts un te aiz sētas ir pilnīgi dubļos haotiski kaut kādā autostāvie pierīkota kaut kāds mešs un jā. Protams, ka viss tas ir jau zināms, un, bet nu, diezgan skumji ir iedomāties, ka jā, šāda infrastruktūra ir principā tāda ir pilsēta, tur jāpie padomu mikrorajons, pļaunieki, un, bet te ir arī pilnīgi jauns, jaunais projekts. Un jaunajam projektam, protams, tā nav jaunā projekta stāvvieta, jo viņiem ir pašiem sava pazemes autostāvvieta, kā te pat var redzēt. Bet, nu, es redzēju joprojām pārdot dzīvokli šajā projektā, un iespējams arī tāpēc, ka tā vide tomēr neveicina to dzīvokļu pārdošanu arī. Un tālāk jau mums ir pļauniekiem ierasta 70-80 gadu sabrukus infrastruktūra, ko neviens nav atjaunojis. Jā, tur tālāk, protams, tur ir autostāvvieta un pazemes laika un virzzemē pat bišķi tam jaunajam projektam, bet no blakus viss ir ar sētu norobežots, un te ir vienkārši jā, padomju mikrorajons, kur kaut ko būvē iespējams, ka tur būs arī autostāvvietas civilizētas, jo grūti iedomāties, ka tur varētu būt kaut kas cits tā, ka vismaz varbūt tā ziņā būs labāk nākotnē iedzīvotājiem. Nu, un tikko kā mēs pametam pussabrukušo padomju laiku infrastruktūru, ko neviens nav atjaunojis, tā mēs redzam atkal tādu kā, nezinu, pamestu ļavu ar kokiem un ēkām, kuras ir pussabrukušas. Un atkal kaut kādus iemītas staciņas un ceļus, un tad jau mēs, protams, tālumā varam samanīt šo jauno Trebu Home projektu, bet līdz tam vēl ir kāds laiciņš, kas mums ir jāaiziet cauri būvlaukumam šķiet, jo te mums ir atkal pilns ar smiltīm. Es domāju, ka šeit NASA varētu pilnīgi droši trenēt, vai viņi varbūt te jau arī izmantoja kā poligonu šo visu laukumu savam Marsa visurgājējam Perseverance, jo te tiešām ir kaut kādas arī riepas atstātas, tā ļoti iespējams, ka viņi te ir arī braukājuši apkārt, un varbūt, ka tieši te ir ļoti laba vieta, kur testēt visas tādas situācijas, kur šis visurgājējs varētu iestrēgt uz Marsa, un tā ainava ir, nu, varbūt, jā, bišķi apdzīvotāka nekā Marsa, bet es domāju, pēc bildēm izskatās, ka uz Marsa varētu būt vieglāk bišķi viņam pārvietoties, jo te ir visādas iebrauktas rises un pilns ar smiltīm un visādām izdangātām bedrēm. Bet, nu, jā, tad mēs laicīgi, bet laimīgi tiekam cauri tam visam un nokļūstam jau pie Trebu Home. Tad mēs redzam brīnišķīgo zilo tualetes būdiņu priekšstrādniekiem un mēs virzāmies jau pa ceļu līdz jaunajam projektam. Un tā, nu viņš izskatās, te arī būs ļoti daudz māju, šobrīd vēl nekas daudz neuzbūvēts. Pareizāk sakot, dažas mājas jau ir uzbūvētas, un varbūt kāda trešā daļa jau tur ir sabūvēta. Bet un tomēr, kā mēs redzam, tur tas projekts patiesībā beigās būs visnotaļ liels, un tur būs ievērējami vairāk māju, kā tur ir šobrīd. Tāpēc, jā, mēs varam bišķi ievērtēt, kā tas viss šobrīd jau tur izskatās, lai redzētu, ko gaidīt nākotnē. Un, protams, apkārt tur viss, kā jau teicu, neizskatās īpaši rožaini, tas būvlaukums smiltis izdangāta visa apkārtne. Bet, ja mēs pieejam tuvāk, tad ko mēs redzam? Mēs redzam diezgan simpātisku ietvi. Arī diezgan simpātiski sastādītas mazas eglītes. Un, jā, izskatās tomēr diezgan tā, es teiktu, solīdi. Arī vismaz līdz šim, kaut kādu lielāku koku arī ir iestādīti. Pašas mājas izskatās noteikti glītāk kā Bonavai vai Jit, kas ir jau tā kā augstāks līmenis Rīgā. Varbūt arī joprojām nekas tāds sevišķis, bet, nu, protams, ir redzams, ka tas ir kaut kāds bišķi labāka arhitektūra un augstāks līmenis nekā pašam zemākajiem mūsu pārstāvjiem. Tā teikt, Bonavai un Jit, var teikt, pašiem zemākajiem radījumiem mūsu būvattīstītāju radības kronī vai kaut kā tam līdzīgi. Un jā, pagalmos nav auto pavisam,
Un te izskatās patiesībā ļoti simpātiski. Ir bērnu rotaļlaukumiņi, ir apkārt taciņi, kur var apiet apkārt tā kā visam projektam, iziet cauri, paskatīties, kā tur viss izskatās, kā jau teicu, ir iestādīti lielāki koki un arī izskatīgāki soliņi, nekā tas ir banāvē, lai gan diezgan dīvaina urnas izvēle, jo te viņi ir paņēmuši vienkārši Rīgas satiksmes autobusu pieturu urnas, nezinu kāpēc, kas ir ļoti dīvains un stulps lēmums, manuprāt. Ir arī mazliet saliekts basketbola gros, lai gan tas ir tepat pie mājas, un jā, varbūt tas nebūtu pārāk labi tā. Tur tieši ir tas jā, basketbola gros, un tur visu laiku būs bumbas mētāšana un skaņas. Bet citādi, jā, tīri simpātiski neskaita dīvaino urnu izvēli. Protams, tās urnas ir, cik saprotu, jā, viegli tīrīt pēc tam, bet nu, tas ļoti atgādina tiešām slikto Rīgas satiksmes piemēru un dīvaini, kāpēc viņš šajā projektā ir izvēlējušies tieši šādas urnas. Bet nu, jā, te var iziet cauri, jā, paskatīties uz iestādītajiem kokiem, uz jombuvējumām ēkām, un tālumā arī tur ir kaut kāds jaunais projekts, kas gan nav īsti jauns, bet nu jā, arī laikam trekno gadu projekts tā, ka apkārtne ir ļoti klusa šeit, kaut arī Lubānas iela ir tepat blakus, un arī tā īsti to padomu mikrorajona gaisotu nevar redzēt, jo tur no vienas puses jā, to atdala tas viss būvlaukums ar smiltīm, no otras puses tur priekšā, ja mēs skatāmies, ir arī jaunā projekta ēkas kaut kādas no trekniem gadiem, kā jau teicu. Un iekšpusē atkal viss iekārtums ļoti skaists, tur kaut kāds bišķi ir arī ainavas iekārtums, sabērti tā kā pakalniņi, noslēpta grunts, viss izbruģēts, skaistu, skaistu bruģi, iestādīt arī tādi palielāki kociņi. Protams, jā, kā parasti mums ar tām atkritumu nojumiem varēja būt labāk, un arī tas elektrības transformātoru būdas varētu būt labāk noslēptas kaut kā, lai mazāk ir manāmas, bet nu, kopumā, jā, tad mēs atkal redzam, ka šajā pusē gan ir auto stāvvieta, piemēram, ne visi pagalami ir brīvi no auto, šeit mums, piemēram, ir auto, un tur tālāk mums nav. Bet nu, kopumā, protams, projektam ir savi plusi, diezgan ievērojami salīdzinot ar Bonavu. Kaut arī tas konkrētais Bonavas projekts arī ir labāks nekā viņu iepriekšējā projekta, es teiktu. Un pašas mājas arī ir simpātiskas. Tas jau ir tā kā tiešām augstāks līmenis nekā mūsu Bonavas ražojumi. Un te ir arī, jā, var apsēsties soliņu. Vienīgais, ko es tā neredzu, jā, šeit nav kaut kādu galda tenisa spēlēšanai paredzēto galdu vai kaut kā tamlīdzīgi, kas bija tur. Bet, nu, kopumā, protams, tas ir bišķi labāk, tā kā mēs redzējām Bonavas projektā. Pārsteidzoši arī tas, ka te ir tomēr visnotaļ kluss, jo it kā, jā, tā Lubānas iela, mēs jau redzam tālumā, ka tur visu laiku ir satiksmi, jo tu īsti pat nedzirdi no šajienes. Varbūt, ka nākotnē, kad būvēs jaunās mājas vēl tuvāk ielē, tad tas būs vairāk dzirdams un tas būs jāņem vērā. Bet šobrīd, jā, te galos ir tie basketbola grozi un apkārt taciņi, kur var apiet apkārt visam projektam, bet kopumā izskatās tīri solīdi un tīri forši, ja tā aplūko visas tās mājas, kas tur ir uzceltas. Vienīgi, jā, tie atkritumu urnas, kas tur stāv, vai konteineri, pareizāk sakot, brīvā dabā un elektrības skapītie, tos varētu noslēpt kaut kā labāk. Un te jau ir izeja uz Lubānas ielu, no ielas var labi redzēt projektu, un jā, tas izvēlos tālāk iet pa Lubānas ielu šeit, jo atšķirībā no Bonavas mums te ir ietve, kas arī ir plus, protams, projektam, un te mums arī atkal ir kārtējā dīvainā autobusu pietura, bez nojumes, bez nekā, tikai ar soliņu, un izrādās, ka tur arī 52. Autobuses brauc garām, ko es nebiju tā kā īsti pamanījis, kas bija pārsteigums. Taču, ja mēs runājam par ietvēm, jā, pēkšņi es atskārtu, ka iespējams, kā ar ietvi, tomēr tālāk tur diži nav īpaši laba situācija, jo šo es nenosauktu par ietvi.
Es gāju garām, nu, braucu garām auto un fūres. Un neteiktu, ka īpaši komfortabli ir pārvietoties pa šādu vietu. Līdz ar to atkal mums, diemžēl, Rīgā ir daudz šādu vietu, kur it kā ietve ir, bet tā ietve ir tāda, ka tu īsti nemaz negribi viņu lietot sevišķi, kā tagad, ja tev pabrauc garām milzīga fūra. Tas arī viss.